Re, viss ēters ir te! Pirms 7 mēnešiem Julijāna Bondarčuka pameta kara plosīto Ukrainu. Dzīvot savas mājas pagrabā, katru dienu slēpjoties no raķešu uzlidojumiem, nebija iespējams. Es atbraucu uz Latviju. Pats esmu no Nikolajas pilsētas. Julijāna 7 mēnešu laikā jau paspējis nedaudz apgūt latviešu valodu. Nepieciešamības gadījumā ar apkārtējiem viņa sazinās arī krievu un angļu valodās. Mēs nolēmām pamest Ukrainu pēc tam, kad visu dienu bija jāsēž pagrabā. Nebija iespējas uzlādēt telefonu, sazvanīt ģimeni un draugus. Kamēr viņas dzimtajā pilsētā joprojām regulāri sprāks lādiņu un raķetes, Julijānas ikdiena paiet Latvijas galvaspilsētā. Viņa mācās Rīgas 64. Vidusskolā. Tiesa, daļa mācību stundu viņai notiek attālināti, pieslēdzoties saviem skolotājiem Ukrainā. Pavisam nesen Julijāna Latvijā iesaistījusies skolēnu mācību uzņēmumu darbā. Mēs ražojam bišu vaska lūpu balzāmus. Tikai no dabīgām izejvielām un ar dažādām smaržvielām. Viviāna, kuru kopā ar savām draudzinēm paņēmuši Julijānas savu skolēnu mācību uzņēmumu paspārnē, stāsta, ka komandas biedriem saprasties savā starpā nav nekādu problēmu. Mēs runājam gan angļu, gan krievu. Komanda principā visa saprot krievu valodu, bet vieglāk runāt angļu valodā. Bet mēs saprotam vienu otru. Šādā veidā ļoti labi arī iepazīt visu kultūru, kā mēs mācāmies mūsu izglītības sistēmu. Un vispār ir tāda kā piederības sajūta vairāk, kad iesaistās ar latviešu jauniešiem, nevis tikai katru savā grupiņā, pukurēņiem, latviešiem. Organizācija Junior Achievement Latvija šogad uzsākusi īpašu projektu, kas palīdzēs Ukrainas jauniešiem integrēties Latvijā un attīstīt darba tirgumu noderīgas prasmes. Viņiem nebūs pašmērķis saražot produktu un to pārdot. Mūsu uzdevums ir veidot kopējas komandas starp latviešiem un ukraiņu jauniešiem, lai viņi radītu risinājumus kādām pastāvošajām problēmām ar sociālo ievirzi. Organizācija plāno dažādās aktivitātēs iesaistīt aptuveni 2000 ukraiņu jauniešu un bērnu. Tiek piedāvāts gan dažādas apmācības, gan iespēja piedalīties ēndienā, gan darboties skolēnu mācību uzņēmumos. Mēs aicinām pirmajā posmā ukraiņu jauniešus uz uzņēmējdarbības iedvesmas konferenci Uzdrīksties uzvarēt, kur pulcēsies kopumā 6000 dalībnieki, kur tiks nodrošināta tiešraides tulkošana ukraiņu valodā, lai parādītu ukraiņu jauniešiem to, kādi veiksmes stāsti uzņēmējdarbībā un ne tikai ir Latvijā. Lai viņi redzētu, uz ko viņiem tiekties, kad viņi šeit ir gaidīti un kad īstenībā uzsākt uzņēmējdarbību nav tik sarežģīti, tas ir iedvesmojoši un interesanti. Julijāna stāsta, ka ir apmierināta par iespēju iesaistīties dažādās aktivitātēs Latvijā. Tas man ir interesanti, jo var iegūt jaunu pieredzi. Līdzīgas aktivitātes ukraiņu jauniešiem tiek piedāvātas 13 Eiropas valstīs. Tajās kopumā plānots iesaistīt 300 000 dalībnieku. Ulds Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.